un aktīvi. Šis ir podkāsts par to, kā mainīt pasauli sev apkārt. Studijā Rita Ruduša un Ilmārs Šlapins. Mēs runāsim par cilvēkiem, kas grib un prot panākt izmaiņas. Vēlies būt jauns un aktīvs? Klausies mūs tagad vai jebkurā sev pieejamā laikā. Sveicināti! Podkāsta jauni un aktīvi studijā. Šodien ir Bezvēsts LV brīvprātīgais Guntis Skrodelis. Sveiki! Labdien, labdien! Es gatavojoties šim raidījumam konstatēju, ka Bezvēsts LV izrādās jau dibināta, šī te organizācija dibināta 2009. Gadā. Tāda sajūta, ka ļoti sen. Vai jums arī tāda sajūta? Nē, nav tāda sajūta, ka tas laiks skrien tik ātri un tik ātri viss tie notikumi, viss tas process tāds diezgan intensīvs, tā kā tas laiks paiet ļoti ātri, nelieks, ka sen, liekas, ka tikko un tā darbība ir uzsākta un veiksmīgi turpinās. Bet izdarīts jau ļoti daudz, par ko mēs arī parunāsim šodien. Labi. Bet sāksim ar Bezvēsts LV vizītkarti. Jauni un aktīvi. Organizācija Bezvēsts LV izveidota 2009. Gada 8. oktobrī. Šobrīd tajā ir vairāk nekā 130. Šobrīd tajā ir vairāk nekā 130 biedru. Organizācija darbojas trīs virzienos. Pirmais ir informatīvā funkcija, sludinājumu izvietošana par pazudušajiem Bezvēsts LV mājaslapā un sociālajos tīklos. Otrā ir konsultatīvā funkcija, konsultācijas pazudušā meklēšanā gadījumā, ja jūs pazudušo cilvēku vēlaties meklēt paši saviem spēkiem. Un visbeidzot, pazudušo cilvēku meklēšana, izmantojot Bezvēsts LV brīvprātīgos. Šogad pazudušo cilvēku meklēšanas uzlabošanai izveidota mobilā aplikācija ar nosaukumu Bezvēsts LV. To var lejupielādēt jebkurš, kam ir vēlme un iespējas piedalīties pazudušo meklējumos. Jauni un aktīvi. Bet jūs pats, Gunti, nonācāt brīvprātīgo rindās caur suņiem. Es tā saprotu. Jā, tā ir kā taisnība. Kā tas skatījās? Jā, mēs jau ar savu sievu, ģimeni jau nodarbojamies jau ilgu laiku ar suņu audzēšanu un apmācību un dresūru. Un tas stāsts ir tāds, ka suņi ir izdresēti un mēs vairāk nodarbojamies ar to, kad viņus dresējām un sporta pasākumos tādā ziņā, ka sporta ir sporta meklēšana, kur meklē suņi. Tad mēs vienu reizi bijām Igaunijā apmācības treniņā, kurā bija somu instruktori apbraukuši. Un tas jau instruktori tādu, mums tādu jautājumu uzdev tādu filozofisku. Ko jūs gribat? Jūs gribat labus tādus sporta suņus vai tomēr vairāk pieturināt reālajai meklēšanai? Un tā mēs sapratām, ka sports ir laba lieta un rezultāti ir, kad vai kaut ko, sabiedrībai kaut ko labu vēl dot. Un līdz ar to mēs skatījāmies un redzējām, ka mēs suņi ir apmācīti, suņi ir zin, ko dara, un ka tā ir laba iespēja pielietot suņus meklēšanas pasākumos. Un cik efektīvi suņi ir šobrīd mūsu dienās ar visām jaunajām tehnoloģijām, droniem un tā tālāk? Cik suns var palīdzēt vēl joprojām? Suns var daudz palīdzēt tādā ziņā, ka sunīm ir diezgan tas ļoti unikāls instruments, tā ir oža. Jo ne drons, ne viens cits tā nevar pateikt, ja cilvēks izgājis no mājām, kurā virzienā viņš ir devies. Tad suns ir viens no indikatoriem, kurš var norādīt virzienu, kurā virzienā meklēt, kurā virzienā ir cilvēks devies, un tālāk meklēt, risināt. Un noturēt to ceļu viņš? Var, mums ir mūsu pieredzēja tā, ka mēs līdz četrām dienaktīm, pēc četrām dienaktīm varam spējīgi atrast pēdu, bet tas atkarīgs no laika apstākļiem, no lietas, vēja un vispārējā. Pēc četrām dienaktīm varam paņemt pēdu un meklēt un dabūt rezultātu. Tātad tas, kā tas praksē izskatās, ka jūs ar saviem suņiem pievienojaties Bezvēsts LV grupai, kura dodas, ja jūs izvēlaties to trešo variantu un jūs reāli piedalāties meklēšanā, jā? Protams, mums jau ir tā attīstīsies tā lieta tik tālu, ka mums suņiem ir katram savu pat specialitāti. Mums ir suņi, kas iet klasisko pēdu, tā kā policijas suņi pa katru pēdu. Mums ir suņi, kas iet main trailingā, kas ir pa smaržas koridori nosaka un iet virzienu un pēdu.
Un trešais, mēs meklējam arī teritorijā, kad suni, mēs zinām, noteiktā teritorijas apgabalā, mežā vai teritorijā, kur ir jābūt pazudušai, un tad mēs varam ielaist suni iekšā, viņš apējot šo teritoriju, atrod jebkuru cilvēku, kas ir teritorijā. Tad mums ir jau suņi apmācīti gan uz dzīviem cilvēkiem, gan arī uz bojāgājušiem cilvēkiem. Un trešais, ceturtais vai piektais, ko mēs šobrīd arī meklējam un strādājam pie tā, mēs arī apmācam suņus, kas meklē noslīkuši zem ūdens. To mēs arī darām un apmācam. Un viņi nirst? Nē, viņi nirst, viņi osta. Tehnika, varu pastāstīt, tehnika ļoti... Tas ir ļoti tik aizraujoši izstāstiet. Es zinu, tas ir cilvēkiem no malas nesaprotam, kā var stereotips ir tāds, ka pie ūdens taču nevar saost. Vismaz tā mēs esam dažādām spiegu filmām samācījušies. Tikai būtība tā ir pisam vienkārši. Ja cilvēks ir noslīdis, no viņa izdalās gāzes. Mēs ar laivu braucām pūdens virsmu, tās gāzes ceļās augšā un suns tās gāzes saož. Mēs ar laivu piebraucām, suns pasaka, jā, šitien tās gāzes nāk augšā, šitien apakšā ir jābūt. Mm. Tas ir vienkārši opti izklausās, bet dzīvē to ir ļoti grūti jāņem vērā. Straumes virziens, vēja virziens, laika apstākļi un suņa spēja, cik viņš tālu saož un cik tu. Bet tas ir izdarāms, to mēs darām un veiksmīgi darām. Cik ir bijuši tādi gadījumi jūs pieredzējat, kad jūsu suns ir palīdzējis atrast? Suni šobrīd mums ir kaut kā 2-3-3. Mēs Liepājā konstatējām vietu. Nu, citā, suns nosaka, ot reģionu, ot šīnī reģionā mēs smaku saožam un rekur ir. Tad mēs aicinām mūsu pārējos palīgā, kas ar lokatoriem, ar skanēriem pārmeklē atkal ūdens apakšu redz un tad attiecīgi lēžam ūdenslīdējs un lai atrast to. Nu, bet tagad par cilvēkiem tomēr, tātad par suņiem, ārkārtīgi tādiem šauri specializētiem suņiem mēs parunājām, bet par cilvēkiem varbūt atkāpjoties jau pavisam pie pirmsākumiem, kas tad bija vispār pamudinājums tiem BZSCLV dibinātājiem, tā bija personiska pieredze saskarsme ar šādiem gadījumiem, varbūt pastāstiet to sākuma stāstu. Jā, sākuma stāsts ir tāds mūsu dibinātājs, 9 gads apakaļ Aleksandrs Falminskis. Viņam arī ģimenē pazuda tūs cilvēks, un viņš tādī brīdī, kad tas notika, saprat, ka nu, būtībā ļoti, tu esi tāds bezspēcīgs, tu nezini, ko īsti darīt, kā darīt, kāpēc darīt, un tu esi būtībā viens, tad viņš saprat, ka nu, tāda lieta ir, un kad ir nu, jāmēģina kaut ko to labot, un līdz ar to viņš izveidoja organizāciju, kur šobrīd, jūs teicāt, 130, nu jau mēs esam kaut 150, cilvēki, kas ir brīvprātīgi savu iepsvēju robežās palīdz meklēt dažādos veidos, jo nu, mūsu unikalitāte ir tāda, ka mēs esam diezgan universāli. Mēs redz ar suņiem, mēs varam meklēt zem ūdens, virsūdens, no gaisa ar dronu, ar paraplānu, mežā mums ir izstrādāt metodi, kā mēs pārmeklējam teritoriju, gan ar suņiem, gan cilvēku palīdzību, tā kā tā meklēšana, mūsu unikalitāte, ka mēs esam ļoti universāli. Mēs katrā vietā, katrā situācijā izmantojam maksimāli, nu, mēs orientētu rezultātu, mēs maksimāli, lai dabūtu rezultātu, pielietojam visas metodas, kādas vien iespējams un izdarīt, lai rezultātu dabūtu. Bet tas izklausās nu, ļoti profesionāli, un tajā pašā laikā joprojām tas ir brīvprātīgais darbs. Jā, protams, brīvprātīgais, tas ir brīvprātīgais darbs, kur cilvēkiem mēs paziņojam, mums nav tā kā obligāti vai vēl kaut kas, tas ir, kad cilvēki var, mēs paziņojam savā iekšējā, izziņojam, kad ir tāda meklēšana, un tad katrs pēc iespēju robežas saka, jā, mēs tad var savācās kopā darām, izspriežam taktiku un kā to izdarīt labāk un darām. Mēs esam pa šiem 9 gadiem vairāk kā 780 operācijas veikušas un atraduši vairāk kā 100 cilvēkus, tā kā mums ir tāda laba pieredze un labi jau saprašanu, kur kas notiek un kādā veidā to darīt. Bet vai tas nozīmē, ka policijai, kurai būtu jāpēc meklēšana, vienkārši pietrūkst kapacitātes, lai nodrošinātu? Ja policija un glābšanas dienas, un glābšanas tas ir atsevišķi. Jā. Jā. Nu, zin kā, manā uztverē, zin kā, katram ir savas funkcijas, zin kā, vairāk policija, varbūt tās nezinu, manā vismaz uztverē policija vairāk saistīta ar kriminālu un tādā. Mēs tādā lietā neejam iekšā un ne, mēs palīdzam vienkārši kādās tādās. Un viņi vairāk strādā, manā uztverē viņi vairāk strādā tādā virzienā un tur viņi profesionāli un tur viņi dara.
Bet ir līdzīga pieredze arī ārvalstīs, kur tieši šādu funkciju veic tieši nevalstiskais sektors? Ir dažādi. Ir dažādi. Jā, arī nevalstiskās ir organizācijas. Un mēs lai gan neesam pie... Mums jau prasa, mums lietuvieši ļoti prasa, igāņi prasa pieredzēji dalīties un tā kā dažādi. Nu, mēs gatavoties šai sarunai sazinājāmies ar Romānu Jašinu, kurš ir Valsts policijas krimināla izmeklēšanas pārvaldes slepkavību atklāšanas un personu meklēšanas nodaļas priekšnieks, un viņš ārkārtīgi slavēja Bezvēs CLV un teica, ka jums ir ļoti konstruktīva sadarbība. Teiksim, sākot ar to, ka Bezvēs CLV ir mūsu strateģisks partneris, jā, jau ilgus gadus no tā brīža, kad mēs noslēdzam ar viņam līgumu, oficiālu līgumu, tā sadarbība katru gadu, katru dienu attīstās vairāk un vairāk. Tā ir ļoti vērtīga sadarbība, funkcionāla un arī, kas dod ļoti labus rezultātus bez pazudušu personu meklēšanā. Vai pareizi saprotu, jums ir sadarbības līgums ar policiju par tieši par kādiem jautājumiem un kā tas darbojas? Jā, mums ir sadarbības līgums, kurš, manuprāt, darbojas diezgan veiksmīgi, jo viņi redz, viņi zina, kur mēs viņiem var palīdzēt, un savukārt viņi jākal dod to mums nepieciešamo informāciju, lai mēs maksimāli varētu efektīvi meklēt un atrast pazudušos. Un sadarbība ir arvien veiksmīgāka, jo šobrīd jau ir tā, ka mums policija redz mūsu rezultātus, un arī, ja mēs kaut ko rajonos izbraucam, tad mums jau ir piestiprināts nosacīt policists, kurš palīdz mums gan informācijas ziņā, gan arī kārtības ziņā, ja mums kādas problēmas, tad viņi palīdz un piesaistās. Nu, mēs visi, es domāju, atceramies ļoti traģisko gadījumu ar pazudušo puisēnu Ivanu Liepājā. Kas bija lielākās mācības tieši no šī notikuma? Kas bija lielākās kļūdas, kāpēc tomēr neizdevās Ivanu glābt? Zin kā, tur bija daudz visādi likuma sakarības un gribēšana arī cilvēkiem, gribēšana palīdzēt un vēl īsti nemācēšana organizēt un uzņemties atbildību. Tur vairāk, tur nevar pateikt, ka tas vainīgs vai šitas tur ir ne, bet vairāk. Negluži vainas ziņā, bet vienkārši kas ir tā? Pieredzes trūkums, es teiktu pieredzes trūkums, kad nav īsti mums tā Latvijā tā pieredze, tā kad diezgan masveidīgas un tādas pasākumu organizēšana, analīze un viss tā virzīšana un procesa virzība, varētu teikt. Tā ir tāda pieredze trūkums. Es domāju, kā katru reizi tā pieredze nāk un gan policijai, gan mums, gan iesaistītām personā, viņi nāk un mēs to apkopojam, redzam, taisa izanalizējam un strādājam. Aplikācija Bezvēs CLV tapa daļēji tieši Ivana gadījumu iespaidā. Ko šī aplikācija ļauj atrisināt meklēšanas procesā? Jā, aplikācija mums tapa kopā ar uzņēmumu Čīvī Labs, kur palīdzēja tīri tehniski izstrādāt visu mūsu pieredzi, ko mēs esam guvuši no meklēšanām, un tā sadarbība ir veiksmīgi tapuši šī aplikācija, kura palīdz mums organizēt atkal meklēšanas procesu un atrast, iesaistīt vairāk personas, kuras atkal palīdz mums meklēt, jo pirmais tur ir tad trīs līmeņi. Pirmais līmenis ir, kur jebkurš var nereģistrējot viņu tā kā nokačāt no internetu, un tad viņš redz, kas ir pazudis, un viņš var iegaumēt un dot informāciju, ja viņš redz viņu, pieņemsim. Tad otrs tāds līmenis ir, kurā... Tu var jau... tu pat aplikācijā to informāciju. Jā, tad jau aplikācijā var redzēt. Un tad ir tā, ka otrs līmenis jau reģistrētiem lietotājiem, kuri pasaka, ka viņi reģistrējās tur, un tad viņš nosaka apgabalu, pieņemsim, nezinu, tur 10 km rādījusā, ja kāds ir pazūts, tad viņam atnāk īziņu, un viņš to redz un saka, tad es pievērsīšu uzmanību, ja es tādu redzēšu. Un trešais jau ir līmenis, kur mēs jau ir apmācītiem cilvēkiem meklētājiem, kuri gatavi vadīt komandas, un tad trešā līmenī ir iespējams, kad ir meklēšanas pasākums, tad tā aplikācija tiek aktivizēta, un tad viņš var pateikt, jā, es esmu gatavs piedalīties meklēšanā un vadīt kādu komandu, un tad mēs redzam, kur viņš ir, jo viņi atļauj
Un tas tikai tādā brīdī, kad ir meklēšanas operācija. Un tad tiek iespēja novirzīt to komandu uz konkrētiem apgabaliem meklēšanas. Ir iespēja tādā programmā, pieņemsim, ja atrod kaut kādu lietišķo pierādījumu, nofotografēt un parādīsies tā fotografija, pieņemsim, mums bāzē. Mēs varam radiniekam parādīt tā fotografiju, vai tā lieta pieder tām meklētājām personai. Un tad attiecīgi ir koordinācija, kurā vietā tā lieta ir atrasta. Mēs zinām virzību, akal skatīties, tas akal mums palīdz tādu kopējai ainai un pasākumu vadīšanai. Bet tas nozīmē, ka nu, tādās operāciju brīžos ir kāds komandas centrs, štābiņš, kas to visu vada? Jā, mēs katru reizi, kad ir izsludināta meklēšana, veidojam koordinācijas centru, kurā tiek pirmkārt savākt informācija, kas ir noticies, kad viss pazīmes ir tā tālāk. Attiecīgi tiek izstrādāta meklēšanas taktika, ar ko kā labāk to darīt, tad attiecīgi vākta grupa un attiecīgi, kas spējīgi un gatavi piedalīties, piesakās, piedalās un aktivizē savu atrašanās vietu un ejam meklēt un vada grupas un redzam attiecīgi pārklājumus, kurā vietā, kas meklē, kura grupa, kur strādā un kādā veidā to labāk izdarīt. Izklausās pilnīgi pēc tās militāras operācijas, gandrīz vai ja, nu kā nē, tas ir maksimāli iespēja izmantot mūsdienu tehnoloģijas. Jā. Tas ir izdarāms. Bet jūs arī mācāties, jūs jau ne tikai piedalāties reāli meklēšanā, bet pa starpu, kamēr nav neviens jāmeklē, jūs mācāties, kā tas notiek? Protams. Jūs dodat sev kaut kādu specifisku uzdevumu? Jā, vai protams, es atkal no pieredzes gan pirms kinologu trenējās divreiz, trīsreiz nedēļā un attiecīgi paši, jo tas ir tāds nepārtraukts process, kurš jātrenē un attiecīgi katrs pats to dara, tad mēs cenšamies organizēt treniņus, kur taisam kaut kādas misijas un izstrādājam, atkal dodam jaunajiem iespēju trenēties un mācīties, tā kā treniņi notiek un organizējamies un daram tā, lai nu, pēc iespējas efektīvāk to varētu darīt. Kas ir tas, kurš jums zvana? Radinieks, policija, abi? Tad tajā brīdī, kad kāds ir pazudis. Dažādi. Gan mums policija lūdz palīdzību, gan radinieki, gan draugi, visādi ir. Tā kā nav noteikts, ka kurš drīkst gadu, ne kurš nerīkst. Nē, mums vienīgais noteikums, ko mēs cenšamies ievērot, tas ir noteikti, lai paziņots policijai, jo mums ir bijuši dažādi gadījumi, un kur mēs, pirmais ir policija, otrs aizpildot mūsu mājas lapā pieteikumu anketu, lai mēs jau sākam saprast, tas ir nopietni un saprast, kur kas noticies un lai var papildus jautājums, papildus informāciju vākt. Kas ir tie nenopietnie gadījumi, kuriem nebūtu jāvēršās pie jums? Nenopietnie gadījumi viens no svarīgākajiem, kur mēs uzskatām, ka paši, nu, pašiem ir bišķi jāpastrādā pirms tam, lai mēs iesaistītu visu savus resursus, jāpastrādā pašiem tādā ziņā, kad jāapzvan ir draugi, paziņas, nezin, darbvietas, skolas, vai nu, katrā gadījumā savus jāapzinās pašiem, jāapzvan ir noteikti ir medicīnas iestādes, vēl nu, pašiem ir jāsaprot, cik nopietni tas ir, un tad, jo, nu, zin kā, mūsu cilvēki arī visi strādājoši un raut visi no darba nostu vai no kaut kāda ikdienas plāna arī, nu, ir, to mēs darām, bet labāk būtu, lai to saprast. Un otrs, kas mums ir tāda, nu, kas, nezinu, tā kā pārbauda, ko mēs varam, cik mēs ātri to varam, ir tāda, kas pārbauda, otrs, varbūt tās, nezinu, mēs nemeklējam sievām, nu, vīru mīļākās un tādas lietas, nu, kas nav mūsu. Mums tiešām, mēs cenšamies to tiešām, ja nolikus nelaimi, tad mēs palīdzām tiem, kas nelaimē nonākuši, nevis strīdu jautājumu risināšanas vai tādas lietas. Kā jūs tiekat galā, tie ir loģistikas ziņā, jūs tikko minējāt, ka jums ir darbs un tā tad var pienākt jebkurā brīdī lūgums palīdzēt, kā jūs to organizējat? Jums visiem ir ļoti dāsni darba devēji. Nu, dāsni, pārsvarā tās Jā. Ir, nē, nu, darba devējiem, ar, protams, visiem paldies darba devējiem, kur atļauj, un tas ir būtībā viņi ne tieši, bet pastarpināti atbalsta mūsu organizāciju un palīdz sabiedrībai, tā kā darba devējiem visiem ar lielais paldies, bet pārsvarā tas notiek, nu, pēc darba vakarā tumsā vai brīvdienās. Mēs pārsvarā savus brīvdienas iedojam tam pasākumam, un, protams, bērnu pasākumā tas ir momentāla reakcija un reaģēšana, jo ātrāk, jo labāk, bet citos gadījumos skatāmies iespēju robežās. Cik daudz cilvēku jūs esat piesaistījuši
šādās operācijās, nu, neskaitot tos 150 biedrus, bet cik ir piedalījušies? Dažādi. Mums operācijas parasti, kas ir tādas nelielas līdz 30 līdz 50 cilvēkiem, bet lielās operācijās ir tūkstošos, tur 2-3 līdz 4 tūkstoši ir bijuši meklētāji. Un tie ir brīvprātīgie cilvēki, kas ir saistīti kaut kā ar pazudušo vai ar vietējo vietējās kopienas vai kā tam līdzīgi. Dažādas. Un arī šobrīd jau tā sadarbība ir tik aktīva, jo mums palikusi, kad arī gan ugunsdzēsēji mums palīdz, gan arī zemesardze ļoti labi strādā un viņi profesionāli strādā, viņiem iedod sektoru, tad viņi tur tā kā visu zālīti nomīdīs un izies, viņi perfekti nostrādās. Armija, protams. Arī un armijas tie helikopteri palīdzējuši. Tā kā sadarbība ir, rezonanse sabiedrībā ir, atteikt palīdzību īsti neviens neatsaka. Ja vajag, tad visi palīdz un visi kopā darām un strādājam. Bet tad, kad jums ir, piemēram, tādi 3000 vienā meklēšanā, kas piedalās, tas ir, kā jūs sadalātos pienākums, jūs katru laižat savā sektorā grupu, kādā veidā notiek tieši menedžments? Jā, tas pēc mums ir tie apmācību kurs, ko mēs savējiem veicam, un ir apmācīti mums instruktori. Mēs instruktoram katram attiecīgi piešķiram no tiem vijuktādi, kas atnākuši vienkārši tāpatās piešķiram grupu, viņi savu grupu iepazīstina savā starpā, pirmo apmācību dot, kā ko darīt un kādā veidā reaģēt uz dažādām situācijām. To viņi dara un attiecīgi sadalām sektoros un katrai grupai dodam savu sektoru un katrs strādā pa savu apgabalu. Un tas tiek organizēts. Vai jums ir skaidrojums vai idejas par to, kāpēc šās brīvprātīgo vai civilo meklētāju darbs ir vajadzīgs valstī, kāpēc to nevar līdz galam pilnībā vienmēr izdarīt organizētās struktūras? Es domāju, tas organizētām struktūrām tas nav reāli, tāpēc, ka ja ir vajadzīgs piesaistīt uzreiz uz sitienu 4000 cilvēkus, neviena netur, un tas ir finansiāli nav iespējams valsts struktūrām tādu apjomu vienkārši turēt, lai būtu. Tas tiešām un tāda palīdzība, kur ir vajadzīga un brīvprātīgi, ko cilvēki katrs no savas labas gribas, to ir gatavi darīt un izdarīt, tas ir apsveicami tikai. Un tas jau nav, tas nenotiek. Lielās operācijas mums ir gadā reizi, tas ir, tagad ir bijuši, jā, lielās operācijas ir bijuši, nav tik bieži. Mazās līdz 50 cilvēkiem tas ir, gatu mēnesi kādu reizi, bet tā lielās, nav tik bieži, paldies Dievam. Droši vien arī tas, ka katrs gadījums ir noteiktā vietā, un tur ir vietējie cilvēki, nevar atbraukt no otras valsts malas policists un tur izdarīt visu. Protams, un arī tiem vietējiem policistiem, viņš ir viens pats būtībā, tas policists, iecirkņu policists, viņš viens, viņš nevar, un arī viņam atdrošina tā pieredze, arvien vairāk nairāk nāk šobrīd, bet tā pieredze savākt uzreiz lielu masu cilvēks un ar viņiem strādāt un pareizi novadīt un organizēt viņus, tā ir atkal pieredze, kur ir laika iegūstam tikai. Kā ir ar psiholoģisko šī darba aspektu? Jums tomēr ir gadījumi, kad jūs atrodat cilvēku mīrušu. Jūs sniedzat arī psiholoģisko atbalstu vismaz tiem saviem meklētājiem, kuri strādā ar to. Ir tā, ko mēs uzskatām, pirmā tā psiholoģiskais palīdzība un vispār tas atbalsts, ko mēs uzskatām arī ļoti daudz dod un kāpēc mūs tā, mēs pirmais ir tiem cietušajiem, kam pazūdz kāds, tam ir tā, pirmkārt, tā pleca sajūta, ka mēs nākam viņiem palīgā un palīdzam, tas viņiem ļoti daudz dod un tā. Otrs, tas, kad atraduši, nedzīvs, mēs to uzskatām arī kā labu darbu izdarītu. Mēs izskatām kā to pozitīvu. Tāpēc mums kādreiz arī pārmet, mums saka, kāpēc jūs tik pozitīvi visu to darat. Tāpēc, ka tas ir tas rezultāts, ko mēs panākam, izdarām, un mēs, tas ir labs darbs, kur mēs atkal dodam iespēju cilvēkiem pienācīgi apglabāt savus tuviniekus un dzīvot tālāk pilnvērtīgu dzīvi, nevis kaut kādā neziņā un nesaprašanā, kas būs, kā būs, kas notiksies. Tātad atrašana pie jebkura iznākuma ir pozitīva? Jā, viennozīmīgi, tas ir pozitīva un tas ir labs izdarīts darbs. Vai jūs esat sajutuši arī to efektu, ko šis darbs atstājas sabiedrību, sabiedrības saliedēšanas ziņā?
Nu, tas ir tā kā nezinu, tā kā mūsu, Baltijas apvienošanā, ka visi stāvēja vienā, tas, protams, ir visi it kā palīdz vienam cilvēkam, kas ir nonācis nelaimē. Tā ir tāda ļoti tāda laba sajūta, kad cilvēki bez... Nu, man pat, es teiktu pat labāk, nekad, zini, kā, ja tev maksā algu, tu ej un to dari, tad tu dod pa algu. Mēs brīvprātīgi to darām, tā ir daudz labāka sajūta nekā, ka tev maksā par to. Tas tīr tā mūsu sajūtas un prieks par izdarīto darbu, ka mēs to varam un izdarām. Ja kāds gribētu pievienoties jūsu rindām, vai nu kā biedrs, vai kā brīvprātīgais kādā meklēšanā, kas viņam būtu jādara, ko jūs viņam teikt? Mums arī ir mājaslapā. Mājaslapā mums ir pieteikuma anketes, kurā piesakās, tur mums jau dažādi tā palīdzība. Cits palīdz ar, nezinu, ar kaut vai tulkošanu angļu valodā, mums kaut kāda cits palīdz vienkārši ar informācijas sniegšanu. Mums jau tā palīdzība dažādi, tā kā mēs neatsakāmies ne kurs palīdzības, visu, ko, kas var un grib, laipi darīt un daram to. Vai tagad jūs, kā jau izaugusi nobriedus nevalstisko organizāciju, kam arī ir diezgan liela publicitāte pēdējos gados, un jums, par jums ir filma filmēta, par jums ir rakstījuši rakstus, par jums tagad ir podcasts, vai tas palīdz arī jums esam finansiāli stabilizēties un piesaistīt kādus līdzekļus? Vai jums ir vajadzīgi līdzekļi? Vai jūs aicinat ziedot, jā. Piemēram? Aicinām, mums pat bija vienu laiku, telefons ziedojumu, bet mēs viņu, mums iznāca viņš dārgāk maksāt par telefonu nekā tas ziedojumu, tā kā, protams, ir kas, nu, protams, vienmēr ir palīdzība, tas pat tā paša tehnika, ko mēs izmantojam, viņi jāremontē un mums palīdzējuši iegādāties gan laivu, gan Latvijas valsts meži, gan paraplānu, gan caur ziedot LV arī šito te dronu, tā kā tā ir tā palīdzība un arī kompānija, kas ražo, ir palīdzējis Atlas, kas ražo dronus, tieši palīdzējis ar tehnisko risinājumu, ar drona uzturēšanu kārtībā, tā kā tā palīdzība vienmēr ir vajadzīga un tā palīdz un tas mums kopā dar spēcīgāks un labāks. Nu. Vai kaut kādas tehnoloģija kompānijas varētu arī iesaistīties un palīdzēt ar IT risinājumiem, tīkliem, telefoniem, rācijām? Protams, mēs strādājam un gan Bite mums, gan Latvijas mobilais telefons, internet, nodrošina internetu pārklājumu, kas ir ļoti svarīgi, lai aplikācija strādātu un viss tā kā palīdz un mēs priecājamies, ka mums palīdz un darām to kopā, tā kā palīdzība vienmēr ir vajadzīga un atbalsts ir vajadzīgs arī, nezinu, nu, jebkurš atbalsts ir vajadzīgs un jebkurš kopējs darbs ir veicams ātrāk, labāk un efektīgāk. Nu, pavisam pēdējais jautājums ir tāds, vai jums ir sajūta, jūs jau tagad vairākus gadus esat strādājis pats, jūsu sieva ir brīvprātīgā, jūsu suņi piedalās meklēšanā, vai ir tāda gandarījuma sajūta gan par to, ko jūs individuāli esat darījis, gan par to, kā tas, ko jūs darāt, ietekmē sabiedrību vispār. Mēs tā kā kļūstam labāki, vai tā, ko jūs darāt. Es domāju, ka viennozīmīgi, protams, viss, ko mēs darām un darām, nezinu, cēlu mērķi un labākas tiek darīts, ir, protams, ka, es domāju, ka noteikti. Nu, ja tas jau pierāda pie tām lielām meklēšanas operācijām, ka cilvēki ir atsaucīgi, ir spējīgi atsaucīgi, tikai nu, jāmēģina to virzīt pareizā virzienā un pareizā gultnē, un tad jau tas viss notiek tikai uz labu. Tikai uz labu. Brīnišķīgi. Paldies par sarunu. Jauni un aktīvi studijā bija bezvēsts LV brīvprātīgais Guntis Skrodelis. Visu labu. Paldies. Visu labu. Podkāsts Jauni un aktīvi tapis ar Sabiedrības integrācijas fonda atbalstu.